Vakar vakarā, arī aizdītajā naktī un arī šorīt visā valsts teritorijā stipri snieg, līdz ar to ceļi ir sniegoti, vietām slideni un var arī veidoties un veidojas sanas un redzamība arī pasliktinās. Laikapstākļu ietekmē braukšana, pārvietošanās pa ceļiem var būt arī īpaši sarežģīta, un šajā rītā esam sazvanījušies ar uzņēmuma Latvijas valsts ceļu pārstāvi Annu Kononovu. Labrīt! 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 Anna, izstāstiet lūdzu, kā aizvadītā nakts, aizvadītās stundas ir ietekmējuši ceļu uzturētājiem darbu, un kāda ir pašreiz pati aktuālākā situācija, kāda ir situācija uz ceļiem? Kā jau meteorologi prognozēja, sniegs tiešām sniga un sniga daudz un arī turpina snigt, pat labam visā valsts teritorijā, izņemot Liepājas apkārtni, braukšanas apstākļi ir apgrūtināti, pat labam vairāk kā 130 ziemas tehnikas vienības uz ceļiem strādā valsts ceļu tīklā. Bet visiem, kas plāno doties ar mašīnu šodien kaut kur ceļā, ir no mājas jādodās ārā saulēcīgi, ir jāieplāno vairāk laika ceļam, šodien tas būs ilgāks nekā parasti. Un jārēķinās, ka ja šāda laikapstākļa turpināsies, ja snigšana turpinās, tad, protams, atkārtot veidojās arī sniega sega. Šādos laikapstākļos sniegs uz ceļa ir normāla parādība, tas var būt, līdz ar to jābūt gataviem tam, ka būs jābrauc atbilstoši ziemas laika apstākļiem, ievērojot lielāku piesardzību, braucot lēnāk ar lielāku distanci un, kā jau es sākumā minēju, paredzot, ka ceļš aizņems vairāk laika, līdz ar to, lai nebūtu stresa, vienkārši ir saulaicīgāk jādodās ārā no mājas. Jā, nu skaidrs, ka sniegs čūrs pilnīgi katram pa priekšu nevar izbraukt, bet izstāsiet Annam, kāda vispār ir ceļu tīrīšanas kārtība un arī secība prioritārā? Jā, visi valsts ceļi ir sadalīti uzturēšanas klasēs. Mūsu mājaslapā ik viens var apskatīties, visi 20 tūkstoši kilometri, kādi ir valsts ceļu tīklā, ir sadalīti. Un atbilstoši šīm te klasēm, tā uzturēšana ir notiek. Ko nozīmē klase? Tas nozīmē, ka jo lielāka satiksmes intensitāte uz ceļa, jo vairāk mēs kā ceļu lietotāji to ceļu lietojam, jo augstāka ir klase, tā būs A klase, piemēram, visiem galvenajiem autoceļiem, kas ir visi intensīvākie ceļi mūsu valstī, tos lieto vislielākais cilvēku skaits, autovadītāju skaits, autobraucēju. Tiem visiem būs uzturēšanas klase A ziemā, tas nozīmē, ka šos ceļus tīrīs visātrāk, visbiežāk un visrūpīgāk. Tur būs tā galvenā uzmanība pievērsta. Jo mazāka satiksme uz ceļa, jo tālāk samazinās šī ceļa uzturēšanas klase. Un attiecīgi uz tiem ceļiem šķūres un kaisītājus mēs sagaidām vēlāk. Vismazākā satiksmes intensitāte mums ir uz vietējās nozīmes ceļiem, kas pārsvarā ir arī ar grants segumu, līdz ar to gar šiem ceļiem dzīvojošajiem, diemžēl, būs visilgāk jāgaida šīs šķūras un uz valsts vietējās nozīmes autoceļiem braukšanas apstākļi pat labam būs viss sarežģītākie, tur būs vislielākā sniega kārta, jo līdz tiem ceļiem šķūras aizbrauks tikai tad, kad būs notīrīti galvenie un reģionālie autoceļi. Un, protams, jārēķinās ar to vēl, ja šī putināšana turpinās, tad, nu, tad tā uzmanība šiem te galvenajiem autoceļiem un reģionāliem būs arī lielāka. Un, protams, ka laikapstākļos, kad sniegs turpina snigt, turklāt diezgan intensīvi, nu, ir jārēķinās ar to, ka arī prasības neparedz to, ka ceļš ir notīrīts un nav tāds kā vasarā, arī ziemā uz ceļa var būt sniega kārta. Tā ir normāla parādība, arī tas ir norādīts visos normatīvos, cik pieļaujamie centimetri uz ceļa var būt sniega ziemā. Ja mēs runājam par apledojumu, tad arī tas, diemžēl, īpaši mainīgajos laikapstākļos var parādīties atkārtoti arī pēc tam, kad ceļi ir nokaisīti. Savukārt, atgriežoties vēl pie grānsceļiem, pie mūsu mazajiem neintensīvajiem grānsceļiem, tad to ziemā uztur ar piebrauktu sniega kārtu, tos nekaisa ar sāli un smilti vienīgi bīstamākās vietas, tie ir pagriezieni un krustojumi, tos rievo un kaisa ar smilti. Kāpēc tā? Jo ja grānsceļu, grānssegumu nokaisa ar sāli, tas atkausē arī sniega virskārtu un tādā veidā mēs tur panāksim uz tā grandceļa tādu nu, ļoti labu ledus kārtu.
Nu ko, un, jā, un ja ir apledojums vai citi sarežģīti braukšanas apstākļi, tādi ir uz autoceļiem, tad Latvijas valsts ceļa aicina zvanīt uz dienaktas bezmaksas informatīvo tālruni 8-000-5555, un tālāk tad šī informācija operatīva tiek arī nodota ceļu uzturētāju rīcībā. Paldies par aktuālās situācijas skaidrojumu, paldies par sarunu. Paldies. Paldies.